Pagājušajā gadā Lieldienas mums bija diezgan draņķīgas, jo mēs pēdējā brīdī attapāmies, ka ir Lieldienu brīvdienas, mums ir 4 dienas brīvas, un mēs nebijām izplānojuši, ko darīt brīvdienās. Tāpēc šajā gadā es ierosināju Andrejam, ka mums ir kārtīgi jāizplāno Lieldienu brīvdienas. Un mēs izlēmām doties atkal uz Čehiju. Šoreiz apciemot draugus Čehijā, kurus mēs pāris gadus nebijām redzējuši. Mēs noīrējām Vācijā īres auto par diezgan labu cenu, mēram kaut kur 160 eiro ar visu to, kad mēs izbraucām no valsts. Uz 4 dienām mēs paņēmām auto, pēc tam arī benzīnā apmēram mums izmaksāja vēl kaut kur 160 eiro. Un kopā mēs nobraucām gandrīz vai 1600 km. Īstenībā mēs pasties, mēs nobraucām 1555,5 km. Un sestdienas rītā mēs kopā ar draugiem mazliet pastaigājāmies pa to vietu, pa to ciematu, kur viņi dzīvo. Ciematā mēs redzējām, tur bija viens vietējais mākslinieks uztaisījis miniatūru dzirnaviņas ar cilvēciņiem, viss, kas kustējās. Tas bija tāds skaists, interesants. Kad mēs gājām atpakaļ, Andrejam viens no kaimiņiem uzdāvināja rīksti. No pūpola zariem uzspīd tāda gandrīz pātaga rīksts, un viņiem ir tradīcija, kad viņi Lieldienu pirmdienā vīrieši iet pie kaimiņiem, sievietes pērt ar pūpoliem, un tad sievietes var atpirkties vai nu ar krāsotām olām, vai nu ar kūku, vai nu ar naudu. Thank you. Bye. Andrej, pērs mani? Jā. Es biju atradusi parku, kas atrodas netālu no Prāgas. Viņš ir diezgan liels, tas parks, līdzīgi kā Melnajā mežā Vācijā. Šajā parkā ir vairāki ciemati, un viņš ir interesants ar to, ka šeit ir ļoti daudz pilis un pilsdrupas. Tieši tāpēc mēs šoreiz paņēmām atkal apartamentus, nevis viesnīcu. Mums nebija brokastis, bet līdz ar to mēs bijām pils tuvumā, un tajā pašā dienā, sestdien, mēs izgājām pastaigā un apskatījāmies tuvāko pili, kas tur bija, tajā vietā, kur mēs palikām. Izskanēs pēc kaut kādiem slepkām var šausmanis. Man bija milz pārmetumi, kad tur bankomātā mani apkrāpa. Tur bija pie autostāvvietas bankomāts, un es izņēmu skaidro naudu, un tikai pēc tam, kad izņēmu, pamanīju, ka man par 40 eiro izņemšanu 8 eiro komisijas maksu noplēs un pat nepaziņoja automāts. Nākamajā dienā mēs braucām apskatīt citas pilis, kas bija aptuveni 40 minūšu attālumā. Pirmā vieta, uz kur mēs aizbraucām, tur bija ļoti daudz turistu, jo tur bija Lieldienu pasākumi. Līdz ar to mēs diezgan ātri arī braucām projām. Un tad mēs aizbraucām uz dažām citām vietām un apskatījām citas pilis.
Vakarā mēs atgriezāmies atpakaļ tajā ciematā, kurā mēs apmetāmies, un jau otro reizi gājām vakariņās uz kafēnīcu, kur bija ļoti gards un lēts tartars. Parasti mēs pusdienas vai vakariņas paēdām uz 2 pa 30 eiro kopā. Īstenībā pamatēdiens ir daudz lētāks nekā Latvijā vai Vācijā. Pirmdienas rītā mēs lēnām jau sākām braukt atpakaļ uz mājām, uz Vāciju, un tad mēs apstājāmies 2 vietās. Viena bija vēl Čehijā, tajā parkā, un nākošā vieta, kur mēs apstājāmies, jau bija Vācijā. Bet laiks bija tāds pavēsts, tikai tad, kad mēs iebraucām Vācijā, tad jau bija diezgan silts un saulains. Kopumā mēs esam jau šobrīd bijuši Čehijā 3 reizes. Un, ja godīgi, tad Čehija ir ļoti skaista. Viņā ir daudz ko redzēt. Cenas nav tik dārgas, ja tu, piemēram, nebrauc uz Prāgu vai uz Karlovy Vary, tad tur cenas pa tiem lauku ciematiņiem, lauku reģioniem, kur kalni ir diezgan labas. Sanāk, diezgan daudz no tā laika pavadījām mašīnā pie stūres, bet mums paveicās, mums iedeva jaunu mašīnu pagājušā gada. Tur bija gan kruīza kontrols, gan viņš automātiski turās joslās, gan arī seko priekšā esošai mašīnai. Līdz ar to bija nedaudz ērtāk. Plus šitā jaunā mašīna Andrejam visu laiku teica, tu esi noguris, apstājies. jā, tur tik līdz es gribēju pagriezt kondicionieri nedaudz augstāk vai zemāk. Tā uzreiz mašīna, tu neesi uzmanīgs, tu esi saguris, tev vajag atpūsties. Tā ļoti uzmācīgi uzvedās. Ar vienu kāju, tu kā pirāts kaut kāds viena kāja. Tāda tu neliksi. Tā klibodama. It kā tu video liktu, kā tu klibo lejā pa zem te trepēm. Ko? Es teik zināju. Smuks tu man esi. Paldies. Sākšu. Vienkārši skaties uz mani tā. Drīkst. Ko tu man skaidi? Ja tu sāksi. Tu plānoji visu to braucienu, man ir mazākās nojāsmas, kur mēs bijām, kā saucās tās vietas, es neko nezinu. Ļauj man arī mērķi jāiešūpojas. Te lai visi mēs ierakstām video. Nopietni. Visi jau esmu nostārkus, varam beigt šito ierakstīt. Šūpojies. Labi, neko. Man visgrūtāk ir, ja tu nepabeidz teikumu. Pēc tam samontēt. Vienkārši izlaid neko. Neko. Paldies jums. Lūdzu. Par to, ka jūs atkal parunājāt, un tāpēc atkal visi domās, ka tu edito video. Jā. Tieši tā. Viss? Jā. Lielam. 3, 4.